ceļš ir bijis ļoti sarežģīts. Mēs sākam ar mazām formām. Mēs sākam operēt ādažu slimnīcā. Mēs izveidojam ambulatoru ofisu, ko palielinājam. Bet savos meklējumos, lai piesaistītu investīcijas un pāriet uz nākošo kvalitātes pakāpi, mēs gājam ļoti grūtu ceļu. Mēs mēģināsim, un jau šobrīd to darām, piesaistām pacientus no ārzemēm. Mēs rādījam jaunus aprūpes standartus un strādāsim pie tā, lai rādītu arī jaunus kvalitātes standartus. Un nav tāda vārda nevar, un tas ir pierādījums, ka arī šodien mēs esam šeit orto klīnikas atvēršanā, jo tas atbilst visam tam, ko es uzskatu par svarīgu veselības aprūpē kopumā. Un šie trīs vaļi vai trīs ziloņi, tas ir pieejamība, kvalitāte un efektivitāte. Un neatkarīgi no tā, vai īpašnieks ir valsts, pašvaldība vai privātas personas, šie uzstādījumi vienalga ir spēkā. Latvijas medicīna īstenībā ir viena no labākajām Eiropā, un pēdējie arī starptautiskie pētījumi ir apliecinājuši, ka pēc pēdējo gadu pārmaiņām un sistēmas sakārtošanas mēs esam 7. Efektīvākie Eiropas Savienībā un 10. Efektīvākie Eiropā. Kā es teicu saviem kolēģiem no Lietuvas, es teicu, drusku pagaidiet, mēs līdzās atkal jūs apzīsim, jo mēs bijām aizņemti tādā darbībā kā slimnīca būvēšanā. Un šī projekta realizēšanai mēs esam drusiņi varbūt šo to zaudējuši, bet tagad ir nākošais solis, ka tādos apstākļos, kādi šeit ir, mēs cerams izdarīsim to, kas mums iekšā ir, būt labākajiem.